Jā, jau varam sākt. Iet, labi. Varam, jā? Jā. Mēs sākam. Ko? Mēs sākam kārtē otrdienas raidījumu. Ding, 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 labi vakar, dāmas un kungi. Šovakar ir liela diena mūsu raidījumam, jo mums ir palikuši gandrīz jau divi gadi pāri. Ne jau gandrīz. Bet... Nu, divi gadi un viens mēnesis, tas ir daudz. Un mums viesos ir... Es pat gribētu piecelties, bet es būšu ārpus kadra, ja? Mums viesos ir Latvijas rekordists, vismaz tā vēstīja prese 2000. Gadā. Latvijas futbolists uzstāda jauno transferu rekordu. Viesos Andrejs Rubīns, vīrs, par kur 2000. Gadā Crystal Palace samaksāja 1,5 miljonus mārciņu. Wow! Cilvēks atnāk, par kuru sarakstīja grāmatas, tas arī tāds. Andrej, čau. Čau. Paldies, ka atnāci. Prieka. Prieka. Čau. Un pastāsti. Gods, kā saka, gods. Gods, gods un slava. Ko tu dari Rīgā? Jo, cik es dzirdēju, vasarā mēs ar tevi tikāmies, tu man stāstīji par Kipru. Pareizi? Nu jā, es esmu vispār Kiprā, bet atbraucu uz grāmatas prezentāciju. Un... Nevar nekādīgi aizbraukt projām. Sauc uz raidījumiem un zaliņiem, jā? Nu, kamēr ir, certs, ka mēs arī noķērām, kamēr ir un vietas un karsts. Davai īsumā pastāst, ko dari Kiprā. Kiprā individuālos treniņus tais vienalkam 7-gadīgam, 15-gadīgam, kas grib. Jo... Cik maksā treniņš? Tur dažādi ir. Dažādi. Nē, kāpēc es nejau tāpēc, ka man interesē, cik mums tagad būs komanda. Es domāju, kamēr tu Rīgā muši kāds no mūsu kandidātiem gribētu Rīgā ar tevi individuāli pastrādāt. Tad es varu pacelt to. Cenu pacelt? Nu, jā. Tātad... Nē, nu tā, 20 eiro tur no viena bērna. Bet es neņemu tur vairāk pa diviem. Ar vietējiem vai ar Krievu tautības? Krievu. Nu, tur pārsvarā. Ukraiņa, Krievu. Tur daudz? Pilna pilsēta. Ok. Kā tu pilsēta? Limasola. Limasola. Ok. Bet tu rādi priekšā? Nu, ir tā, divi veidi treneri tā kā. Ir tie, kuri tu izstāsti teorijas smuki un tādi, kuri vienkārši izbastās, ka tu nesaproti, ko tu stāsti, un tieši pats parādi visu priekšā ātri. Nē. Septiņgadīgam, ko es viņam tur neko nerādu, mēs ar viņu spēlējam ķerens vai vēl kaut ko vecāku atbrauc, man atdod viņu un pašu stundu atpūsties. Tas bērndārs, jā. Veikulam, jā. Nē, es tā kā auklīt. Jā, tur arī ir, tu vienkārši eskatos mazos, tu pagriezies viens tur akmentiņus, lasa kaut ko, tu tur gribi no viņiem kaut ko jāmest. Jā, viņš arī tā dar, kaut ko tur lasa, tur mākslīgais laukums, viņš tos, nu, melnos tos. Granulis lasa, jā. Salas, jā, kaut ko tur atnes man. Pa futbola treniņu to grūti nosaukt, jā? Nu, es tev pateikšu, ka pēc laika viņš sāka jau ar bumbu darboties. Pirmo reizi viņš atnāca Zandalēs. Viņš negribēja, viņš pateica, nekad dzīvē netrenēsies, nu vecāk tur pārdzīvot, kā viņš tur. Vecāk grib, bet sīkajam pofik, jā? Sīkam pofik, jā. A nākošo treniņu jau viņam botas ir, viņš saka, ka es gatavs, nu. Emocijas, prieks, laime, azarts! Apceļo pasauli kopā ar Formula 1! Baudi labāko Eiropas futbolu, Čempionu līgas izslēgšanas spēlēs! Vai izvēlies Latvijas preci un atbalsti savu komandu Latvijas futbola virslīgā. Emocijas, prieks, laime, azarts. Azartisks piedzīvojums kopā ar BetSafe. Klau, par treneri uzreiz gribēju vai kā sanāca vispār? Davai sāksim tā, es atceros, mēs šodien parunāsim par tavu karjeru, tev ir, es domāju, daudz ko pastāstīt. Es atceros pēdējos gadus, es neatceros valsti, kur mēs bijām kopā izlasē, kad brokastīs pateica, Ruba nevar piecelties no gultas uz brokastīm. Izraela vai kur tas bija? Varbūt, jā. Kaut kas tāds. Un kā, ko tādā brīdī tu futbolists var padomāt, ka tu nevari piecelties no gultas? Nu, es nezinu, ko tur pārējie padomāja, bet man riktīgi bija tā, ka es vispār nevarēju piecelties un tā gūži kā iekampēju un kā vispār nevaru ne pacelt, ne pakustēties. Bet kustēties. Tu trenējies? Es trenēju, es pats nesaprotu, kā es tur varēju vēl izturēt kādu gadu laikam. Jo es atceros, mēs tur gājām no Lielupas uz Veicīt, uz to Rimi, kas ir. Jā, Lielupā. Jā. Tur tāds gabals ir. Tur Mārīts viss rēc. Es gāju pēc tam atpakaļ, es paiet nevaru uz viens kājas lēc. Riktīgi, nu gūži, nu visi iekrampēja, un tu nevar neko nepakustināt, kā viņi ir atņēmusies. Bet ko rakstīt presē, kad Ruba beidza karjeru, tur bija tāds citāts.
Es beidzu karjeru, jo es nevaru spēlēt uz 100%. Tās izklausās, ka nevaru spēlēt pat uz 50%. Nu, tā arī bija laikam, jā. Bet es, nu, pirms spēles šprits vienmēr taisīju. Un, palīdzēja, jā? Nu, kādu brīdi tur ir kā tā noņēma nost. Bet kas darās tajā brīdī tavā galvā, kad tu saproti, ka nu, tev pakaļā tā kāja, tā trauma ir? Bet nu... es jau nezināju, ka man tā gūža ir. Es domāju, jā. Ka kaut kas tur, nu... Nezinu, pagad, gūža, tas ir cirksnī kaut kas, tev bija kaut kas? Domāju, ka cirksnis, man uztaisīja operācija, tas nebija cirksnis, man vienalga vēl, nu, stiprāk un stiprāk. Gūža tas ir... Tas zabiedrinies uz tev? Jā. Tas ir kas? Tas ir ļoti populārs, populāra trauma. Visi, ka pensionāri sporta, ir taiskas nu, gūža. Jā, sportistiem viņus. Tagad, tad tas arī bija tas, kas gadus divus atpakaļ tev bija problēmas ar veselību, ka tu, jā? Jā. Tā arī nu, gūža, man gūža samainīja. Samainīja gūža. Tagad tu esi pusi terminātors tagad? Tagad nē, es varu skriet. Jo. Tu vari spēlēt? Nu, es taču spēlēju to zvaigžu spēli. A trešajā līgā? Skaidrs. Jā, es tā garu. Nē, ja es būšu šeit, nav problēmas. Pieteikt tevi var, jā? Jā. Ok, skaidrs, mēs piesakam... Kreiso pussargu mums nevajag. Mēs piesakam Andrē Robīnu FKPPK. Bet es nebraukšu šī. bet ja nu gadījumā tu trāpies Rīgā, ja nu nejauši. Jo, laikam, mēs nevajam pieteikt bezglīgi sastāvu, tā kā bezglīgi daudz cilvēku. Jā, tas ir brīnums. Un Andrēs Robīnas pieteikumā tas jau būs jaudīgi. Tev nav jābūt. Klau, tas jautājums tāds garš sanāca, nu, tajā brīdī, kad tu saproti, ka tu nevari piecelties no gultas, tu jau tajā brīdī zināji, ko tu darīsi pēc futbola? Jo es, piemēram, līdz pēdējiem nezināju, ko es darīšu. Es par to treneri jautāju, to bija domas jau, ka tu... Vispār nē, es pat domāju, vēl spēlēšu labu. Man vēl Andersons uztaisīja vēl vienu operāciju, viņš iztīrīja to gūžu, mm-hmm. tur kaut kāda apauguma bija, un viņš teica, ka tur klemē kaut kas un... Pateicis, drusciņi pagaid, šprits tur palaid, to gēlu kaut kādu iekšā, lai izkustās tas viss. Bet, nu, nekas nepalīdzēja, un tad jau saprat. Un pats galvenais saprat to, ka visi ir jābeidz. Azerbaidžānā es uztaisīju rengenu, aizgāju pie vienu daktaru, tur, viņš tur paskatījās. Nu, tur nekas nav, tur kaut kāds kistā, es nezinu, kā tas saucās latviski. Es arī nezinu, kas ir. Kistā? Kistā. Lot, un viņš tā saka, nu, tur uztaisīsim to viļņu sitienu, to procedūru pāris reizes, un viss tur pāries, iešpricēs, viss būs ok. Viņš taisīs, nezinu, cik es mēnesi laikam tur mēģināju izārstēties. Tad staigāju, domāju, o, super, jau normāli palika. Labāk, jā. Izeju uz treniņu, parasti iesildīšanās tikai. Tur uz vienu pusīt, uz otru, sāk skriet uzreiz, ieklemē, domāju, atkal. Un, zin kā, negrib trenerim pateikt, ka es nevaru vairāk atkal. Viņi tur mocās ar mani, es atkal mēnesi nebija atnāca un atkal nevaru. A cik tev gadi tajā brīdī? 3-3, 3-4? 3-3, laikam bija. 3-3. Arī agri, jā, tā? Nu, jā. Vēl varētu spēlēt. Un tad viņi paņēma parasti man rengenu un aizbraucām tur kaut kādā klīnikā, nezinu, vispār, tā kā... pēc kara. Nu, vecs klīnika, un tur kaut kāds vecīts profesors. Viņš tāds paņēma man bildu, tāds skatās. Nu, viss, tu jau beidz domā, ko tu darīsi tālāk. Tu neko nevarēsi, tev tur gūža ir vispār nu, beigta. Saprast. Nu, wow. Nu, un ko tu domāji, ko darīt? Es viņam neusticēju. Ja tev 5% ir teikuši, ka visi labojams, un viens pasaka, ka nē, līdz tiem 5%, kas teica, ka viss būs ok. Jurī, cik sāpīgs ir šis neizšķirts jums kā komandai? Ļoti sāpīgs. Bet kas pietrūka tavuprāt? Beigās momenti bija, vai ne? Vārtu gūšana. Izdevās izpildīt spēles uzdevumu, ko treneris no jums prasīja šodien? Nē. Kā tu komentētu spēli kopumā? No malas izskatījās agresīva, asa, dinamiska? Nav ko tur komentēt. Nu, bet tu šodien izskaties nesavādā. Lēns, daudz brāķi, divcīņās tev piesmēja pat tas mazgadīgais puika. Aizmirsu. Ai, nu kā var aizmirst pirms spēles iesildīt muskuļus ar GMT Sport & Active? Profesionālā sporta kosmētika palīdz iesildīt ķermeni pirms, kā arī atsildīt muskuļus pēc fiziskām aktivitātēm. Mīli sevi ar GMT Sport & Active. Ražots Latvijā, iecienīts visā pasaulē. Ievadot kodu PPK15, dabūs atlaidi.
Un pēc tam man iedala vēl viens arī. Viņi man aizsūtīja uz Vāciju, uz to rehabilitāciju tur. Pie izlases, Vācijas izlases ārsts, pašas galvenās. Un viņš tur tā kā ir tā, nu, visi pieskata, visi tos, kas ir tur, es kopā Klozs biju, viņš bija pēc ceļa operācijas vai kas tur. Un nu, viņš paskatījās, un viņš, jā, viņš tāds saka, viss okay, būs varēs. Ne, nezinu, kam ticēt. Nē, nu skaidrs, ka gribas ticēt nu, jā, tam, jā. Kas labāk saka, ka, nu, ka tu vēl dzīvs esi. Nu, tur divas nedēļas procedūras, šprīces, ar tādu šprīces man cauri tur iekšā. Nu, viņiem... Tev ar tādu šprīces, ar tādu varētu man durt un neaiziet līdz ādai, ja tu zināts. Nē, nu, bija rīt, tev... saku, tik garu. Es nezinu, uz kurien viņi dūr viņi, bet... tu neskatījies, jā. Ekrāns, es uz ekrānu skatījos. Un ekrānā tu parasti redzi, kā tā šprīce iet iekšā. Nu, tev kauli tur, viņš caur tiem kauliem, un laiž iekšā un vēl kā atpakaļ drusku, un laiž visu laiku iekšā. Tā kā, nu, taisīja kaut kādu tranšēju tur, nezinu, ko viņš tur darīja. Bet viņš uztaisīja. Saka, nākošā dienā es domāju, ka viss pārgāja. Tu var spēlēt, jā. Jā, ka super. Un tā šprīce maksājas, pateikšu. 500 eiro. Vienu šprīci. Vienu šprīci. Un cik šprīces vajag? Vajadzēja 6. Un viņš tāds saka, tur masāžs, man bija no 8 rītā līdz 5 vakarā. Procedūras. Procedūras, jā. Masāžs, basēns, pēc tam fizio. Nu, viss. Tad normāli nogurni. Es tur vairāk nogurni nekā trenējot. Es domāju, nav. Un to savs par rehabilitāciju, Un tad... Viss beidzās, aizbrauc atkal uz to slimnīcu. Viņš man saka, pēc nedēļas vajag atlidot atpakaļ, vēl vienu uztaisīt. Es saku, Rīgā nevar. Viņš saka, nu, varā, tu zini, kurš var uztaisīt. Es saku, nu, nezinu, Daks. Es uzzināšu. Daks. Andersons taisīt. Andersons. Jā, un Viļums. Jā, man divas operācijas Viļums taisīja. Paldies par pleciem. Man, jā, nē, taisīja viņi, nu, viss bija okay. Vienīgi viņi taisīja tā kā... Zini, kad dzemdē ar to, kā viņi saucās ultrasonogrāfija, vai kā? Ultrasonogrāfija. Jā, ar to viņi veida par to vietu un skatījās. Nu, jā, tur, kur tā špica ietekā? Jā. Nu, tā, Vācijā. Vācijā tur tāds ekrāns, tas, tur es pats uztaisīts. Nu, principā, Vācijā kā santehniķi, tā kā tu lai to trūbīt kam kameri galā un tu redzi visu. Nu, Latvijā uztaisīja? Uztaisīja, jā. Bet, nu, tas palīdzēja laikam uz nedēļu. Zini, kad gils tas iekšā ir, tad viss okay. Kā tik viņš, jā, kā viņš tur laikam izveidinās tā. Bet tagad kā tevi? Tagad super man nomainīja. Spēlēs. Nu, Renu, galvenais kā tagad ir. Nu, visu varam beigt sarunu. tagad ir labi. Kad treniņš. Kad treniņš, 7. aprīlī. Tā, par ko vēl parunāsim, nevis vēl? Nē, vispār tā, es pieņemu, ka varbūt kāds ir, jo, sorry, no taviem zvaigžņu laikiem ir pagājuši gadi 20. Nu, nē, 15. Tā kā principā... Nē, nu zvaigžņi ir 20, 18. Jā. Nu, 20, jā, 20, 15. Principā, mūsu skatās ir cilvēki, kuri ir, nu, es tā nevaru teikt, bet varbūt viņiem ir mazāk gadu, jā, līdz ar to, varbūt viņi pat nezina, kas tu esi. Varbūt jāsāk no sākuma kaut kā. Sāksim no sākuma. Jo mēs veci jāvis, mēs jau tev zinām. Mēs es apsolu pa 2004. Gadu tev cik intervijas, kā domāju, ir bijušas? Visas. Es pat nezinu. Mēs par šito nerunāsim. Vienīgais Aivars gribēja pajautāt, jo Kristiāns piedalījās. Tu biji Valmierā uz izrādi. Jā. Aizpagājuši, jā. Patika? Super bija. Kas patika visvairāk? Viss patika. Nē, bija nu, riktīgi. No futbola ziņas nebija kaut kas smieklīgs? Vai, nu, tad tur pilns, kas smieklīgs jā. Bija, bet nu, tā grūti uzreiz atcerēties. Nē, bet bija riktīgi. Es esmu Zimnīnska kopā bija. Kristēns tur jā. Stāstīja, ka vēl kāds tur Starkovs bija. Nu, kaut kas bija savāk. Mežēckis bija. Mežēckis, jā. Mežēckis arī bija, jā. Sarp citu maza reklāmas pauze. Šī izrāde būs arī šovasar. Gulbenē, Liepājā, Rīgā un Valmieras vasaras teātra festivālā. Andrei, piedod, mēs aizmirsām vienu lietu. Lauva Salum, 3 gadi. Jā, tieši vakar palika, bet šodien, kad mēs filmējam, ir jubilēs nedēļa Lauva Salum. Un jūs, diemžēl, nepiedzīvosiet to, kā aiz letes būs gan Jurijs, gan es. Jā, jūs apsveicam. Jāni, Baiba, jūs dzirdat, esat tur, jā? Es vēl esmu, jā. Visu jums to labāko un paldies, ka mūs te... Paciešat. Paciešat. Divus gadus par Lauva Salu. Par Lauva Salu. Un par Andreju pastāstīšu tiem, kas varbūt... Es nedomāju, ka tādu daudz. Nu, mazums kā, nu. Cilvēks, kurš gan drīz nespēlēja Latvijā,
Es skatījos Wikipēdijā, es pat biju izbrīnīts. Anglija, Spartaks, Maskava, kas Zviedrija. Ir lielākais. Zviedrija, Azerbaidžāna. Kaut ko aizmirsu? Latvija. Latvija, Liepāja. Metlogāja. Metlogāja. Nē, Skonto es biju. Skonto arī, nu, un Liepājā vēlāk arī bija. Cik maču? 100, ap 100, ja? Laikam izlasīt. Izlas 117, kaut kas tāds, man liekas. Jā. Tur svārstās vai 117 vai 118? Ā, vairāk pa 100, ja? Jā? Es nedomāju. Vienā no resursēm es lasīju, ka Rubīns ir otrs spēlēm bagātākais spēlētājs aiz Vitālijas Tāpjā, bet tas bija sen, kad es to lasīju. Nē, tā arī tās... ir. Ja? Karoči, paguglējiet, te daudz, nu, var stāstīt mūžīgi. Vispār no Rīgas esi? No Vecmograva. Papi. Tā nav Rīga. Tā ir. Tas ir atsevišķi. No, tas ir savādāk. Tā ir Rīga, bet tas ir savādāk. Andrei, kurš izdomāja šito? Nu, es to pateikšu tā, bija Paskolds man pavaicāja, uztaisam, tevīm būs riktīgi interesanti, jo tas nav tā kā ar pahar, bija tikai pa futbolu tur vairāk, nu, nebija tā, ka tur dzīve. Jā, manu tā dzīve bija ar visiem tiem. Kalni, amerikāņu kalni, jā? Kalnā lējā, kalnā lējā. No, tam viņš saka, ka būs interesanti. Tu ilgi domāji piekrist vai ne? Nu, jā, jo es neīpaši to... Vēlos, lai tur, zin, daudz runāt. Nu, bet ko nu slēpt? Nu, labāk, nu, kamēr dzīves, tikmēr runājam. Kad mirst, tad vienalga. Ko slēpt, ja kā bija, tā bija. Nu, varbūt tur vēl tā... Pats izlasīja? Nē. Kauns. Kauns. 217 lapas puses. Beigās izspēlēsim, Andrejs atnesa mums dāvaniņu, tā kā izspēlēsim. Par ups and downs es gribēju pajautāt tev... Tev bija smaga jaunība. Tur leģenda par kioskiem, piemēram. Nu kā smaga, viņa jau nebija smaga. Leģenda par Omanu. Tajā laikā bija normāli. Tā, nu kā, nu, tur arī cietums, es tā saprotu, ir bijis. Nē, vēlā. Bet pirms tam, es zinu faktus. Nu, lai. Varbūt viņa nav patiesa. Uz tevi tēmēja omanieši, ja? Kad tu gājies treniņu. Nu nē, uz visiem mums. Uz visiem, uz tevi nē, uz visiem. Nē, par nē, tur rautiņi brauc. Omanu bāze bija. Omanu bāze bija, vecmākā Ā, nu, jā, tur ir daži notikumi. Pie tilta stāvēja vienmēr, kad sākās tas te, kā viņu nosaukt. Nu, nu visi, ne puči, bet... Jā, ne, nu, bet, laikam, sākums, jā. Nu, puči tā arī, laikam, jā. Tā arī bija. Un, kad tur bija nošauti... Un, jā, tur nu, ir kaut kāds piemineklis. Omanieši bija aizņēmuši to pirms tilta, Vecmograva iebraukt. Jā. Jo viņiem tur bāze ir, un viņi to aizņēma un aizņēma vēl... Menten, kas ir Vecmogravī. Tur arī pāršauds bija. A, tu kediņas un, plecā, jā? Un... Parasti autiņā brauc tā, un amanieši stāv, nu, pie tilta. Un... Tu uz treniņu? Pārprāts. Nu, jā, bija tīk. Cik gados es sāku futbolu? No pirmās klases, tagam, 7 gadu. Tā kā atnāca skolā un iesauc, ja? Vai jā, pats, vai pats gāji, vai tevi atradi? Nē, es biju sambo sākumā. Sambo? Jā, gāju sambo. Sambo. Jo draugi pagalmā viss tur iegājas, arī ar viņiem gāja kā, zin kā, viens aiziet, pārējie pakaļ. Vecmogravis taču ir tāds, nu, teiksim godīgi, bandītskijs tāds rajons, ja? Vai ne? Nu, es domāju, ka laikam jā, vairāk. Vairāk, jā. Tur arī tas sākās viss, jā, kas vēlāk tev tur... Nu, jā, protams. Ja? Ar... Meža parkā tā nebūtu. Meža parkā tā nebūtu. Pastāst varbūt kādam gribas paldies pateikt, ka nu, beigās tomēr izvilka tevi. Nu, es zinu, laikam Čebanam bija. Nu, jā, es tur grāmatā to... Mēs nelasījām. Mēs neesam lasījuši. Jā, protams, Čebanam tur liels paldies gan tiesnešiem tur, kas, nu, kad tiesa zālē. Jo es biju pats galvenais, kā gāja, kā... Jā. Pārējie tevi čomi, bet tas ir... Čomi bija vagona aizmugurē, es biju kā galvenais. Recedības Lubiņas ir. Tevi izvēlējās kā tādu, ja? Nu, jo man bija visvairāk tie epizodi. Mm-hmm. Es biju gan ar vieniem kopā, ar otriem, ar trešiem. Raspizies numur viens. Bet par tiem kioskiem tās nav leģendas, ka jūs apzagāt kioskus? Vai nu jā, vai? Nu parasti gribējās to tāliņu. Ā, un viss, ja? Cik tev gadi bija? 15. Vau. Wow. Beigās, ko 25 gados, ko par to domāju? Da, man kauns vēl tagad. Jā? Nu, jā, protams. Bija. Zin kā, agrāk es domāju, ka krūcā, es zinu, tur vēl no cietuma izgāju. Vau, wow. A tagad domāju. Bet es tev godīgi pateikšu, mēs izlasē kopā, tur paspējam paspēlēt, es tikai vēlāk uzzināju, es pat nezināju šitos visus. Nu jā, protams, es pat to... Ko būtu istabīs slēdzis, vai? Protams, istabu nezināju par viņu.
Klausies. Neviens nerunā, viens pats tā nesaprotu, kas notiek. Evo, tu tad tajā jauniešu vecumā aizbrauc projām uz Zviedriju, ja? Pirms tam to ceklo bija, ja? Es mainīju tur klubus. Nu kā, šeit Rīgā tu domā. Jā. Jo es lasīju kaut kādu, tā intervija bija, kur... Docenko man pirmais treneris. Pirmais treneris, Docenko, kurš bija pēc tam jau, ka tu jau kaut ko, tu jau biji vārds, viņš vienā intervijā kaut kādā bija teicis, ka ja tam puikam labā kāja būtu tikpat laba kā kreisā, viņš būtu ģeniāls. Es nezinu tādus kreļus, kuram ir normāli labā kāja. Nav neviena. Otrādi gadās es pa šitu arī jau esmu teicis. Un tad bija leģenda, ka tev vienkārši gandrīz vai piespieda aizbraukt projām uz Zviedriju, lai tik projām no saviem čomiem. Nu, nebija tā īsti. Nebija tā? Nu, nē. Bija tā, ka mēs aizbraucām uz Eiropas čempi kaut kāds atlases spēles, vai kas tur... Jauniešu izlasē? Jauniešu izlasē, jā, uz Zviedriju. Un pēc tam atbraucām atpakaļ. Es skatu, man ātri viss sanāca, tur cietums, jauniešu izlase. Cietumā nosēdēja, ja nav noslēpums? 7 mēnešu. Nu, līdz tiesai. Tas bija. Nu, kad tu gaidi tā kā tu vienkārši. Un tiesā tev... Un tiesā man atbrīvo. Atbrīvo, jā. Ok. Bet jauniešu vecumā... Bet tas nozīmē, ka piedod. Es nebiju cietumā palielu. Nē, tas nozīmē, ka tu tagad kāds jaunietis saka, ja tā, es 7 mēnešus neesmu trenējies. Man jābeidz karjeru, davai nevajag dirsti, ja? Reiko, Andrejs 7 mēnešus netrenējās, un lūdzu. Trenējās, gan jau. Nē, nesaprotu, cietums ir dažādi. Ir jā, cietums, es nesaprotu. Ir zona, kur jā. Tev iedevu, piemēram, 3 gadus brauc. Jā. Tur tu var futeni paspēlēt, jā. Tur viss kaut kas ir. Cietums tu sēdi kamerā, lai tev neviens nevar netiek sarunāt, klāt, lai tu ne ar vienu nevarētu. Tu esi izolēts. Izolēts esi. Man blakus tur Rubiks sēdēja netālu. Rubins un Rubiks. Jūs pēc uzvārdiem likat nu Rubins, Rubiks. Pēc tam Rublis. Tak sanāk, tev tas, kur tu sēdēji, tas nav tā, ka tev ir... Centrāli cietumi. Tas ir pirms tiesas izolātos. Savā istabiņa tur viss šitas, nē. Nē, nē, kāds savu tur 12 cilvēku un dienā varēja... Laikam es neatceros, cik tur bija pusstunda pastaigi, bet pastaigi bija tā kā... A ko tu darīji 7 mēnešus? Ko gaidīt iesu? Vienkārši gaidīju, tā ir žduns tas nāc, es cipu gaidu. Ārkārt, bet tur cilvēkiem taču, nu, tur nav izvēles, tu tur... Bet tev 15 gadi ir. Tev 15 gadi vēl pie tam, ārprāts. Ok, tevi atbrīvoju un tu uzreiz futbolā kaut ko pamainīji vai turpināji? Nu, nē. Turpināts toši neturpināju. Drusku varbūt turpināju, bet tā. Nu, ierdums spēks. Nu, jā. Nu, zin kā, vajadzēja viņš parādīt. Iznāc padomās, kur tā kā duraks. Mīkstais. Neko nedara. Šausmas. Nu, par futbolu. Nu, tam Čebans parasti pateica, kad man izlaida, viņš piegāja man klāt un pateica, Andrejs, tev dod 2 nedēļas. Jā. Padomā, ja gribēs izdomā labi, ja gribēs atgriezties, gaidu tev. Nu, es nevarēju viņu pievilkt, tāpēc, ka viņš man, var teikt, izvilkt no turienes ārā. Uh-huh. Nu, tā liekas, pagāja pat nedēļas, jau treniņā bija. Skonto? Vai Čebans bija? Nē, Čebans. Nu, jaunieši, tas te Daugava, vai kā viņi pārstācās. Ok. Un tad izlasēja, jā, jūs aizbraucāt? Un tad tās Beikas uztaisīja komandu pa pirmo līgu spēlēt. Beikas, nezinu. Es arī nezinu. Nezinu? Nē. Bija tāda Beikas komanda. Tur spēlēja, pagad, nu, var teikt, tā visi izlases, kas ir... Nu, ja 15 gadi, tas sanāk... Ne, jau 16 bija. 90, kurš tas gads? Nu, sākums, jā? Nu, nē, es saku, es tajās beigās drusku paspēlēju un uz Zviedriju aizbraucu. Nu, pagad, Andrejā, tad 43. Jā. Piedod, ka es izpaudu to vecumu, jā? Tu visi esi labi, viss kārtībā. Bet Andrejā 43... Kas ir afigeķi? Nē, nu, man arī jau 36, jā. Nu, nē, viņš nevarētu būt tavs tēvs. Bet kā bija? Bet tika ātras. Es domāju, netika ātras kā tu. Es domāju, netika ātras kā tu. Bet kā bija? Tu trenējies ar saviem gadiem, jau ar vecākiem šeit vai jaunākiem? Pie Andrejeva es biju visjaunākais. Viņam, es ar Pahar kopā. Tu Pahars 2 gadu vecāks par tevi? Nu jā, bet es biju tev. Nu, okay. Andrejeva jau tur bija 77. 76. Gads. Es 78. Jā, un mēs ar viņiem. Okay. Bet tu taču maziņš, tu nebradāji?
Vai tu... Ah, es gribēju pajautāt, no kurienes ātrums tāds? Man labs joks sagatavots, jo kioskus vajadzēja skriet projām, bet nē, ja nopietni kaut kādi gēni. Nu, labs, mēl, labs. Viens mēl, kaut kas pajokoja nesen, laikam federācijā. Šitās pats, jā? Nu, jā, var teikt, tas, ka tur bija, es sēdēju tikai vienreiz, viņš teica, labāk būtu uzlīts, man noķēra tik vienreiz. Labs. Ātrums, gēni kaut kādi, es zinu, tevs tur, negribēs par to stāstīt, tevs nodarbojās ar sportu? Nē, kaut kā, ne? Mamma nodarbojās. Ā, mamma nodarbojās? Ā, nu, o, reku, varbūt. Nu, ko viņi lodas, mēs... Nu, tur ātrums. Nē, es skrēju arī, tur bija, zin kā, ka jau laikos tur viss darīja. Jā, jā. Viņi brauc tā kā no... Tas universāli. Universāli, jā, tur Pici Borets vai kā viņš tur. Bet tu arī jaunībā, bērnībā bija ātrs vai vēlāk tas izpaudās? Man vienkārši interesē. Vēlāk kaut kādā. Vēlāk, jā. Bet kā gultā? Es nevaru piecelties no gultas. Es vienkārši atceros, kā nu, tie laiki, kad negribēju runāt par 2004, bet nu, līdz 4. Gadam. Un tur Portugālija Ferreira, atceries tās bija, tu pret viņu daudz spēlē, Paulo Ferreira, Chelsea, kur viņš tur Portu. Un tur katrā izlasē bija labās malas aizsargs, kurš spēlē top, tur... Top līmenī, jā. Top līmenī, un vienkārši Ruba tur apskrēja visas... Jā, man laikam bija pret to teikt, pret Vācijai man bija Lāms, man tā liekas. Jā, Filips Lāms bija. Nu, nebija problēmas. Bet pirms spēles te, nu, pret Lāmu, pirms spēles ar Lāmu, nu, bija kaut kāds mandrīgs vai tas? Ap, nē, viņš jau tikai sāka. Tad... Viņš bija jauns, viņš jau gadu vecāks par mani, man liekas. Viņam arī, laikam, tas bija tas, no... sākums. Bet izmēr, kā jums sportistiem ir? Kad tu redzi, piemēram, ikdienā nespēlē ar tajā līmenī, tiem cilvēkiem, vai kā? Nu, tev izlases spēle kaut kādu pret lielvāstu, kur tu redzi, ka tev pret tev būs jāspēlē, tu jau saproti, ka tev būs pret viņu jāspēlē, ja? Man maz tādu bija. Kaut kāds čuvaks ar tiešām lielu vārdu, ko jūs visi zina par teļu, ko zina visi no sevis. Tevi zina bišķīt, bet viņu zina visi, ja? Tā ir kaut papildus motivācija, vai to kaut kā, vai to bišķīt tā kā noķer mīslīti, kā saka, bet kā tas ir? Es nezinu, es domāju, ka... Psiholoģiski, tu zini, ka pretī būs tas kaut kāds mēs esam, vecis. Kaut arī nav tur liela starpība gados, bet izlasē bijuši dažādās izlasēs, kur es domāju, pieļauju, ka viņiem vispār pofik bija, kas tur pret viņiem spēlē. Nu tā, es savukārt, laikam, jā, man bija tāda... Bet man, es saku, man nebija tur vēlāk. Man kaut kā nesanāca ne pret Ronaldo, pret Portugāli es nespēlēju. Es spēlēju pārsvarā grieķi, kas tur Šveice, Grieķija. Kā vienmēr grieķi. Izraela. Izraela, jā. Vot šitās bija lielākās. Kur tādi paši nolējumi kā tu tā kā? Nu, nu globa, lielās līnijas. Izraela ir Bena Juns, bet nu tas nav tā. Nu, man stress uzreiz pazuda, ka izgāju pret Brazīliju, kad Brazīlijā spēlējām draudzības spēlē. A, tu vēl jauns, tad bija 20. Jauns bija un pret Kafu. No, tas bija labākais aizsargs pasaulē. Jā, pēc Kafu, kas var būt? Un man sanāca viņu pat apskriet un usis pa vārtiem, es tur varēju iesaist. A, tad jau pēc tam tu tās vāru, viss kārtība. Nu, tā, vāru. Mierīgāk palikt. Nu, jā, rekur, vāru. Par ātrumu vēl, tev arī fintu nekādu nebija. Nē, nu, no, tu to arī pateici, nu, come on, nu. Nē, nu tu Andrejs to ir piekritīs. Viņam nebija nekā īpaša. Viņš vienkārši meta garām cilvēkiem un skrēja garām. Tas ir visvienkāršākais, bet vissarežģītākais. Tu atceries kaut kādu momentu, ka kāds no treneriem par šito tev teica, ka Ruba neko neizdomā, vienkārši met, vai tieši otrādi varbūt teica tur citādāk spēlēt. Ko tu skrien? Starkovs man gribēja drusku pārmācīt, viņš teica, jā, parādi uz labo pusi un met uzreiz bumbu un skrien, lai viņš drusku nokustās. Jā. Aiz, nu, ko tu rādi? Vienkārši mauc, ja? Jā. O, bet kur es palikā? Zviedrija? Jā, Zviedrija. Pastāst, tu jauns puika. Bet tā bija no augstākā līga Zviedrijas, vai ne? Es tā zinu, Osters, jā? Osters, augstākā līga. Kā? Un treners bija Ravelli, atceries tādu vārdu? Vārdsargs, jā, Zviedrijas. Un viņa dviņu brāls, galvenais treners. Ā, dviņu brāls. Un vispār līdzīgi. Kopijas, jā? Viens, viens, nu, vispār. Es pirmo reizi ieraudzīju, tas domā, tas taču viņš ir. Jā. Viņi tur sāka rēkt, tas ir viņa brāls. Tu aizmauc uz Zviedrijas, tev cik 18 gadi, ja, kaut kādi? 17-18. Jo arī es gatavojos lasīju rakstu, tieši bija par tādu to laiku un algām. Bija garš raksts par to, ka Latvijā nenovērtēs spēlētājs, ka viņiem maksā, nezinu, Latvijā jauniešiem vispār neko negrib maksāt, pēc tam, ka tu esi pilnvedīgs, varbūt tev maksā 150 latus. Nu, normāli man bija 45. Vai pat vēl mazāk, savukārt Zviedrijā maksājot naudu un tā un tā, un tajā rakstā pavīdēja arī Andrejai Rubina vārds par to, ka šis fucking jaunietis, kurš nav pat spēlējis virslīgā, spēlē Zviedrijas augstākajā līgā.
sastās vietas komandas, sastajā komandā. Nu, es gaidu ciparu. Nē, tur cipari nebija minēti. Nē, es varu pateikt, nu nebija liels. Cik bija? Bija 12 tūkstoši tās kronas vieta. Nu, tas ir pusotrs kaut kur. Dolāru? Jā. Nu, bet ar Latvijas vēl anyway. Pie tam, kad tev apmaksā ēšanu un dzīvo. Cik tu šeit pelni? Nē, nu, es, protams, visu uz mājām. Un tur bija tajā rakstā, bet tā intonācija likās par tāda, ka kā var būt kaut kāds jaunietis, kas vispār viņš pat virslīgā nav spēlējis, un pēkšņi viņš ir Zviedrijā. Slavnais latviešu skaudība. Un kā es tev sūtīju to rakstu, kurā apakšā pēdējais teikums bija tāds, bet Latvijā jau vispār jauniešiem vispār negrib maksāt. Jā, bija šitas. Ka... Kādi pirmie iespaidi par pirmo naudu? Par pusotrīt dolāru? 90. Tu nokļūs Zviedrijā, tev maksā naudu, tu spēlē labā līmenī. Pirmie bija, ka es to naudu pat neredzēju. No. Kādā ziņā? Nu, iedev kredītkārtu, tāds nebija pat nekas. Nu, man iedev korbiņu. Tad pieras pie lodziņa, es tālu pie rindā pie lodziņa, ja parakstījies. Konverta iedev, tu vaizēji mierīgi. Man iedev kartiņu kaut kāds, skatot, es pat nesapratu. Kas nos. Tas ir, ja? Tas ir lineāls kaut kāds, ir paredzēts, ja? Un pēc tam bija, zin kā, jauns vēl katru reizi, katru dienu gāja bankomātā liek, nu, paskatījies, vai nav kaut kas noņemts. Nu, zin kā, uz vietas, jā, jā. Vietas. Var gulēt, iet mierīgi. Dais. Bet tu vedi mājās, jā, visi gandrīz vai. Nu, jā, jo tur bija mammai parāda pa dzīvokli, tur, nu, mamma tad arī nestrādāja un, var teikt, atdeva visu parādus ar to dzīvokli, nu. Ko tu nopirmi savu pirmo lielo piķi? Atceries kaut ko tādu? Nezinu, liekas. Mašīnas? Nē. Kaut ko tīzlu, ko gribējās? Tu nebija tas, kas pirmo uzreiz iztērēja uz mašīnām? Vai pa biksēm? Žigāju. Kādas bikses? Tu man teici, esmu bikses pirmās algas nopircis. Nē, kurpes. Kurpes, tad jau tev liela alga. Nu, bērnu, es taču bērnu šitajā... Bērnu pasaulē pirku visu laiku, tur 3-9. Kā viņš saucās? Gerkens & Co? Gerkens, jā. Kur te bija lielākais līgums? Anglijā? Nu, Anglijā un Maskavā, lai Spartakā. Nu, kur vairāk? Anglijā vai Maskavā? Skatoties kā. Jā, ar nodokļiem. Uz rokas, kur vairāk saņēma? Nu, protams, ka Maskavā. Maskavā, jā? Nē, man liekas, ka Kriņko stāstīja, ka viņam bija vairāk Anglijā nekā Kazaņā. Man tā liekas. Nu, bet Kazaņa nav Maskavas Spartaka. Arī tas gan. Bet līdz tam mēs vēl nunāksim. Nu, davai. Jā, Zviedrija. Pēc Zviedrijas pēkšņi tad tev pamanīja Skonto, tevi pamanīja Zviedrijā? Izlasīt. Es biju atbraucis atvaļinājumā. Un aizgāju uz manēžu, viņa tikai bija uztaisīta, uzcelta, un Andrejevs, viņš jau man bija treners, nu, kad es jaunībā biju tur, es pie viņa trenējos. Un viņš skatās manim, davai nāc pie mums, a man riktīgi jau tur, zin kā, viens pats. Zviedrijā negribējās, jā. Nav kā tagad, tu paņem WhatsAppā, kur pazvan, parunā, kā grib, pa kameru, kā grib, a tur. A valodu ātri iemācījies Zviedrijā? Nu, pa kādu pusgadu es jau normāli runāju. Angļu vai Zviedru? Zviedru. Zviedru? Es skolu gāju. Bet kaut ko vēl var pateikt zviedriski? Jā. Nu, un ko, Andrejevs, tu uzreiz piekriti, jā? Nu, viņi nē, es nepiekritu. Viņš parasti saka, davai nāc šur, ko tu, nu, tur mocies, nu, dabar var redzēt, ka, nu, skumst. Jā. Nu, es tā kaut kādīgi padomāju, un pēc tam man pazvanīja un saka, davai pie mums. Skonto tad tur pret Barcelonu spēlēja. Viņi bija topiņā, 98. gadsimtā. Es domāju, nu, it kā solis atpakaļ sanāk. Domāju, ja viņi tur spēlēja pret Barcelonām. Un, kā... Varbūt pamanīs, varbūt kaut kas būs. Nu jā, kaut kāds, nu, var redzēt, ka klubam kaut kāds ir tas tev uz priekšu. Ambīcijas. Ambīcijas, jā. Un viņi vēl gaidīja, kamēr Štolceru pārdot uz Šahtjoru. Ot, viņi pārdot Štolceru Šahtjoru un uzreiz nopirk man. Tev vietā, jā? A kā Štolcers bija? Viņš nebija kaut kāds mironiskās spēlētājs? Tu redzēji interviju ar Štolceru? Nu, drusku tā. Mironis viņš bija vai... Nē, man... Pahars Štolcers, man likās viņa tāda... Nu, Bleidels man arī, nu, kad... Jā. Es domāju, kā viņš tik jauns un tā močīja tur. Kā atceries pirmo sarunu ar Starkovu? Jā. Nu, īstās. Ko teica? Tur tādas, tās, nezinu, labi izstāstīšu, kas tur tāds traģisks nav. Tu vienalga lido prom. Es biju Latvijā,
Un nākošā dienā man vajadzēja satikties ar Starkovu, viņš man tur biļetes uz lidmašīnu tā kā nopirkt, no, lai es turp atpakaļ aizlidoju. Uz Zviedriju, pēc Viedriju, mantām? Jā, pēc mantām un atpakaļ. Es ar draugiem aizgāju uz barču. Skaidrs. Nu, nākošā dienā man vajadzēja pie Dāles teatra satikties vēl. Nu, es ar draugiem aizgāju uz barču, gāju. Un sanāca tā, ka nebija es tur pilnā nekas, bet es gāju un tur meitenes kaut kādas džeki un kaut kas skrēja aizmirāt par rūbā un tā apņemt man un paklupināja. Un es pret asfaltu degu un atbraucu no rīta pieceļos par, zini, sarkans un tā. Gurķis normāls tāds zils. Te vēl vaiks nobrāst. Sveiki, esmu jūs jaunais spēlētājs. Ko tu izdomāji? Satikies? Es pateicu, ka es barjeras lecu un es labi, es neticu, ka viņš noticēja par barjerām. Nu, protams, jā, viņš viss saprot. Bet barjeras lecu un aizcēros, tas ir tas. Tas nav iesakas sienā, vai stikla durvīs, tas ir barjeras, lai es trenējos. Klausies, bet par Starkovu, kā ir ar viņu katru dienu? Viņš taču, nu, nav jau viņš, protams, tur kaut kāds zvērs, bet, nu, viņam patīk tā disciplīna. Nu, vismaz izlasē es, ir tīpaši pirmie 2-3 gadi, tu vienmēr tāds esi, nu, tonusā, zin kā, tu tur nevari tur, nezinu, ne tādas zeķes uzvilkt, tev vēl kaut ko tur uzreiz tev, nu, būs piezīmīte, mīnusiņš kaut kāds, plusiņš, zin, kā ir ikdienā ar viņu strādāt? Vai viņš ikdienā citādāks? Nu, es tev pat, nē, ar viņu ir, protams, zin kā, tu redz, ka tas ir tāds cilvēks, ka tu nevari tur jokot kaut ko ar viņu, nē, citreiz var pajokot. Ļoti reti. Ļoti reti, jā. Bet man nebija problēmas, tāpēc, ka es zinu, es aiziešu treniņu, 2 stundas vispār tikai treniņā, un ko saku, to daru, un pēc tam tu vari darīt, ko grib, treniņš beidzās, un smējies tur, nezinu, daru, ko grib, bet tieši treniņā pilnīgi viss, ko viņš saka, viss dara, pat arī, ja viņš tev saka, ko tu domā, ka nepareizi vai nevajag. Labāk to darīt. Jā, labāk darīt, protams, nu. Viņš jau atbild par savu to rezultātu, kas būs pēc tam. A tu biji tas spēlētājs, nu, es mēs ar tevi paspēju, tu biji, kas uzdot jautājumu, saka, kāpēc man tur jāiet, piemēram, vidū? Vispār ne? Nekad. Nekad, jā. Teic, ko dar, izdar un liec man mierā. Klausies, Andrej, tā sanāk pēc Wikipēdijas, ka tu esi Starkova mīlulis. Nu, varbūt tāpēc, ka es nekad neprasīju neko. Viņš tevi paņēma uz Spartaku, tad... Bet uz Spartaku es viņu salamājos, es negribēju iet uz turien. Tu negribēji iet? Tu negribēji iet uz Spartaku? Jā, tāpēc, jo viņš jau tev otrā, tev vienreiz uz Spartakā bija bijis pirms tam. Nu, jā, jā. Bet es sapratu, ka tur būs, nu, es atnāku ar treneris man pasauca. Jā. To es arī sapratu. Ka uzreiz noēdīs? Jā, nu, ne noēdīs, bet sapratu, atbildība savādāk ir. Mm-hmm. Ja kaut kas man nesanāk uzreiz, es esmu no fanātiem, no jā. Komandā. Nu, treneris man sanāca tā, ka ar visiem ir ok, tikai es nespēlēju. Viss bija kārtībā, jā? A fani nebija spiediens no faniem? Nē, tā, ko es nespēlēju? Ko bet bet alga tajā Spartakā salīdzinot ar citiem. Nu, skaidrs, ka tu nezini, tur visas algas. Tu biji, nezinu, viens no labāk apmaksātākajiem vidēji, vai, nu, to bišķi tu nespēlēji? Nu, nē, bija pat, laikam, zem tiem vidējiem. Zem vidējiem, jo, kas es smieklīgi, ka bez Starkova, Anes, toreiz, man es pirmā reize nespēlēju vispār. Es tad aizgāju projām pirms sezonas sākuma. Es jā. Visu to pirms sezonu no... Un tad, laikam, bija, un pie Starkova bija kaut kāds 5 spēles, un pēc tam izīrē tālāk. Šiņik, ja? Pastāsti par Romancevu. Pagāja, tad sanāk, tu... Ā, pareizi, tu uz Spartaku aizgāji bez Starkova. Jā, jā. Alieks Ivanič tevi paņēma? Tad tu taču neesi Spartaka spēlētājs. Nu, es nezinu. Stila. Nē, nu, piespēles var atdot. Piespēles vari, bet, nu, saproti, par ko es runāju. Nu, jā, jā, sieniņas. Sieniņas, zabigaņi un pārējai. Tur tad, kad es biju, un tad, kad tas Romancevs bija, ka pasaules, tur tas Spartaks bija, es nezinu. Viskas tā? Nu, tas nevisai skan, bet tā bija. Jā? A, jā? Kāpēc? Nu, jā, tur... Tas ir Spartaka fans, drausmīgs Spartaka fans. Jā, es esmu Spartaka fans. Biju līdz... Es tev pateikšu, tie jaunākie džeki, kas tur bija Samiedovs, tur Binskis, tur jā. Tie bija, nu, kā normāli, bet viņi jauni bija, vēl nebija gatavi tur, lai uzreiz spēlētu.
Pārējos viņi ņēmas vispār, kad skatījos, tur pa 30 cilvēkiem bija uz boriem jauni. Viens bors 30 jauni, nākošais 30 jauni. Leģionāri pārsvarā? Nē, vietēji. Vietēji? Jauni, viņi gribēja tā kā atjauninātu. Atjaunināt un lai ir ar vietējiem. Bet kvalitāte bija vispār nu, nekāda. Paga, tad kurš tas gads ir? Tu, kad jau viņiem tur... Paga, no, paga. Pirmoreiz Spartakā ir 2002. Gads pēc Crystal Palace, vai ne? Jā. Jā. Tas ir laiks, kad viņi jau nav tur cik reizes čempioni. Viņi, kad Liverpoolē 0-5 čempionu līgā. Kad visas spēles 6 zaudēja grupā, jā? Bet Wikipedia, tu skaities Krievijas čempionāta bronzes medaļas ieguvējs. Jā, es zinu, man ir viņa. Nu, es zinu, man viņa ir. Nē, nu kā, daži olimpieši pārdod savas medaļas. Protams. Andrejs pasaka, ir. Man ir. Tad būtu zelta pārdod. Mēs sudrabs tās, tas ir piemiņai. Sudrabs priekš sevis. Es jau prasīju, es neatceros kam. Pastāsti. Tas personīgi man jautājums, atvainojiet, ja jums neinteresanti, kāds ir bija Iegors Titovs, gan laukumā, gan ārpus, jo man bija viens no elkiem toreiz. Nē, viņš kā Džeks super ir. Kā futbolists? Kā futbolists arī labs, bet redzēs, viņi ar viņu tā sāks, kad es aizgāju uz Spartaku, pēc dopingiem, pēc tā visa. À, viņa, viņš nebija, zin kā... Barmantan vai kas jā, tur bija? Nu, parasti cilvēks gadu tur bija bez futbola. Nu, labi, viņš tur trenējās, bet nespēlē pēc treniņos un tā, nu, riktīgi ar galvu. Ļoti bija viņa... Ar kā Džeks vispār super, mēs ar viņu visur bijām. Ar viņu, ar Ļeņiču. Nu, es saku, es nespēlēju, bet tas ar kolektīvu bija. Tu biji, tas Spartaka Dobricovs, ja? Nē. Dobricovs izlasē bija kā tu Spartakā, ja? Bija tā, ka, ja kaut kur iet, neaizmirsta tik man pasaka. Nē, nu tas arī vajag. Ok, bet atkal mēs aizskatījām bišķi, mēs atpakaļ būsim tev mīļā Spartaka, Jurī, ja? Bet kāds konto no tevis tika vaļā? Nu, viņiem ir mērķis tev pārdot. Skonto vienmēr bija mērķis tev pārdot. Kaut nu, kam. Nu, pārdeva. Nu, pārdeva? Nu, jā, bet uz Arsenālu nepārdeva. Vai ne? Jā. Jo es lasīju, bija arī laikrasā sports laikam, vai kur bija? Paga, nepaņēma vai skonto nepārdeva? Nepārdeva. Dabai. Nepārdeva? Jo bija versija. Divus gribēju. Pēc tam izlasīs. Ka tu te... es lasīju vecā periodikā par to, ka no Andrejs... Kopā ar Šķopu, ar Stepānu, tu brauci uz Vācijā, laikam, ja? O, tie visi. Vācijā uz Boriem. Vācijā uz Boriem. Overmarsu, jā. Nu, jā, principā bija tā, ka Overmars bija aizgājis, laikam, un viņi meklēja Overmarsam aizvietotāju, ja? Un izskatīja Andreja kandidatūru. Pēc Boriem bija tā, ka Stepānovs dīvainā kārtā ar visiem tiem stāstiem. Viņš tur palika, savukārt Andrejs tur nepalika. Kas tur, kāpēc neaizgāja tieši kvalitātes neapmierināja vai summa vai kas tur, kā tur? Ja es tādu stāstīšu, lasīt nevajag. Grāmatu neviens nelasīs. Labi, kā es saku, skonto gribēju 2 miljonus, ja? Un liekam, tos 2 miljonus negribēju maksāt. Parasti bija par skonto stāsts, ka ir... Miljonus. Miljonus. Bet te gribēju 2 miljonus. Nē, tad es to pateikšu, ka Crystal Palace samaksāja 2,2 miljonu mārciņus. 2,2? Tad tā informācija par pusotru miljonu ir fakes, ja tas ir... Nu, kaut kur vienkārši 700 tūkstoši parādās. Pazūda vienkārši, tāpēc parādījās. Kur viņi varēja pasast? Ai, interesanti. Interesanti, gan. Bet tu pirms Palace, tu biji arī pārbaudē, kā es saprotu, uz Tottenhamā, vai ne? Jā. Es aizbraucu, iesip golu, atbraucu. Viņi atkal sāka tur runāt. Domāt, jā. Jā, kaut ko domāt, un es starpām piegāju pateicu, es vairs nekad nebraukšu uz kādu. Uz Boriem, no, jo nav jēga, ka tu brauc. Nav rādīšanos bet... vēl kaut kur. Pēc nedēļas man parasti reiz saka, visu nu, kontraktu nāca parakstīt. Es vēl aizbraucu pie Mižets, ka viņš man tulkoja to kontraktu. Angļu valodā es tur neko nesapratu. Viņi ar Gary Johnson divo tā sēdēja. Un man... Garijs Džonsons, tur laiki bija, kad 6-7 futbolisti Anglijā spēlē. Nē, viņš bija tik palīdzēja. Ja viņi nebūtu, es domāju, tur pusi nebūtu. Tas bija championship, vai ne? Jā. Bet pašam pēc ambīcijām kā bija? Tev bija svarīgi tieši Premier līgā trāpīt? Nu, skaidrs Arsenal vai Crystal Palace. Nē, gudīgi, es turiem braucu, man tā nebija, ka es tur baigā sajūsmā, ka es braucu uz Angliju. Jo tomēr Imants Bleidels bija Premier līga, vai ne? Pahals, jā, tas, arī bija. Bet Crystal Palace bija Koļinko. Nu, jā. Viņš ir pirms tevis, ja pēc tevis parādījies? Mēnesi iepriekš. Es aizbraucu uz viņu spēli, vēl paskatījos, un pēc mēneša jau kopā bijām. Te jūs kopā tusējāt, jā? Tad jautrāk uzreiz. Es turpināšu vēl iepriekšējo tematu. Tev ir pieredze bija gan 2000. Gadi, gan Anglija, gan Krievija. Nu arī Krievijas smagsvarā Spartakā. Un Anglijā pat ne smagsvarā, bet nu, to gaisiņu labi paostīja. Kā atšķirās futbolistu
dzīve, ikdiena, uzmanība. Tajā laikā Anglija, Krievija. Krievijas smagsvars un Anglijas championship. Nu, nekas tur īpaši tā neatšķirās. Varbūt Krievijā vairāk... Aleņa, jā. Bet pa Angliem taču arī tur runā, ka patīk. Bet Angli, nu, es tev pateikšu, ka stāsta, jā, ka it kā viņi tur baigie kodēja, bet... Bet nē, jā. Ā, vot tieši... Viņi no... var, es nezinu, kā viņi, viņš var izdzert trīs tos sidrus vai kaut kādus tur, tos Guinnessus vai vēl kaut kādus. Un teikt, vai kā es atpūtos, jā, jā, nu, bet pārspēlē drusku. A Krievijā tas tikai sākums. A Krievijā viņi nepārspēlē. Jā, bet ja pa faniem runājot... No Anglijā, protams. Jā, bet labi, Spartaks. Pati lielākā fanu armija. Nu jā, Spartaks tas ir atsevišķi. Tad var arī pateikt, ka Spartaks ir labāks nekā Arsenāla fani pat. Jā. Nu jā, nu es biju tur uz Arsenāla spēlēm, kas pano spēlē, viņš tur biļetes devis vienmēr aizbraucis, ja man pašam spēles nebija. Bet viens par to Anglijas periodu, nu ko manā atmiņā ir palicis spilgti, tas Anglijas kausā gols pret Liverpoolu. Vai tev pašam tas bija kaut kāds īpašs notikums, ka tieši pret Liverpoolu, tu, pret tādu lielu klubu tu gūsti tos vārus, tev ir iespēja to izdarīt? Nu jā, protams. Un tas puška normāli tāda. Nu jā, vēl bumbu tur uzliec, tā kā vajag trāpīt. Vēl tā kā bija normāli. Ar normālu gūru. Jā, ar normālu gūru. Bet pēc tam viņi negribēja to pagrāt līgumu vai kas tur bija? Nē, mēs... Jo tu kā brīvais uz Spartaku pārgāji, ne? Jā, jā, jā. Cik pār jums bija? Es pat neatceros. Padjoms? Nē, tur kas bija padjoms, bet man tur sakās tā, ka tur kāda tur padjoma. Yeah. Kas ir padjoms? Naudu, kuru iedot par vienkārši līgumu parakstīšanu. Ah, par bonus, tu gribēji teikt, ja? Jā, ir tās vārds padjoms. Anglijā man bija 140 tūkstoši. Nedēļā? Vai nē, signing fee? Ja drīkst zināt aptuveni, ot Anglijā. Cik? Nodokļus maksā. Nē, tur maksā par 40% maksā. Man Latvijas pazvanīja, tā kā gribēja kaut ko tur pa nodokļiem. Es saku, nu labi, jā, es tur 40% maksāju, jūs man 15% tad atgriežat, jo te bija 25 laikā. Viņi gribēja vēl no turienes man izvanīt. Uzreiz vairs nezvanīja. Vairs nezvanīja. Bet kā tur maksā, Anglija maksā pa nedēļā vai mēnesi? Vai... Nē, nedēļas tev ir kontraktā stāvā, maksā vienreiz mēnesi. Vienreiz mēnesī maksā, okay. Bet varēja iztikt tu naudiņu? Nu jā. Grūti, bet varēja. Grūti, bet varēja. Meža par kā māju nopirki par Anglijas naudu vai par Krievijas? Kopā laikam. Kopā? Vēlāk, jā. Tik dārgas mājas meža par kā? Nopirkt pa Anglijas, tāpēc, ka Anglijā man bija līgums. Klausies, mums šeit ik pa laikam atnākas konto cilvēki, un viens jautājums ir, vai Indriksons tev ir parādā. Ko viss saka? Jā. Jā. Nopietni arī, jā? Ja teikt, nē, nē. Nē, nē, nē. Nē, nu ir, jā. Nu, nē, laikam bet... daži ir tikai pateikuši, nē. Es kurš un nē bija? Es nevaru atcerēties. Nē, viens teica, nē, bet kurš es neatceros. Nu, pamatā, visi pat Uldis Trautmanis. Bet visi... Nu, kā viņš man ir parādā, tāpēc, ka es viņam aizdevu, bet principā es viņam esmu parādā pa to, ka viņš man izdarīja visu. Nu jā, ka tev iespēju viņam aizdevu, tā kā, nu tas ir tāds. Tu aizdevi naudu Guntim Indriksonu? Es samaksāju algas konto tur pa 3 mēnešiem. Tas principā, zini, asociatīva man tās jau tāda, tas ir līdzīgi, kā atlaist grēkus Romas pavestam. Nu, principā jā. Vai klausies ar visu to tavu jaunību, tev jau droši vien tādu draugu, kas nā, atsūti 300 tur latiņas tādas, laikam... A, nē, nē, nebija nē. Man bija tie, kas ir, un arī normāli bija draugi, tur viens paprasēja aizdot dzīvokli, un es aizdevu. Tur otrs paprasēja aizdot, aizdevu. Atdeva. Atdeva, bet atdeva, nu kā viņi tur atdeva tur? 200 eiro. Tur, a, ne, vēl labi, tad bija tur 200 slātus, 300. Nu, tā nu, palēnām, tā kā. Jā, es tur atbraucu pēc 3 mēnešiem tur uz Rīgu. Viņš man atver tur 500 slātus. Kredīti iestādi? Jā, kredīts bez, nu, bez tāda. Vienkārši dzirdēju leģendas, ka tu esi tāds, kurš nevar pateikt nē cilvēku. Es vienmēr daudz, jā. Jā? Jo es, nu, ja cilvēks prasa, saprotu, ka viņam vajag. Un, ka man bija, tad es nekad neteicu nē. Mm. Jā, mums tur 5. Kurš klasē? Tu klasē. Tev labāk sanāk. Labi, Anglija, okay, Anglija bija forši. Es lēnām virzos vienkārši pa kalendāru, ej uz priekšu. Anglija bija, man liekas, tikko 50 spēles saspēlēja tajā laikā Crystal Palace'ā. Tu vispār pa traumām, pa karjeru, kā bija ar traumām? Pahrveidīgais vai normāli? Nu, kaut kādīgi bija brīžiem, kad... Ceļi potītas? Cels, mana cela tur bija arī problēmas, lai kādu gadu izlaidu.
Tas, laikam, pat bija tāds formāts, kā tu tagad. Nu, neticu, ka tu godīgi saki, man 87 bija. Cik? À, 87. Tik pat, cik man tagad. Wow. Tu taču vienmēr tieviņš. Laizāns, ka man ierodzīja Moskovā. Man tāda dirsta. Tev bija tā, nu, jā. Tāds... Nu, 87. Ārprāts, ko tu darīji? Ēd. jo man tagad ir 105, ja. Es esmu resnes bastards, 1,97 m. Tu taču kainis visu dzīvi šitā. Nu, jā, tur tā lieta, kad es saku, es arī nekad, es tagad varu skaitas nespēlējot. Cik tev tagad? Tu 80 nav? Nu, nav, jā, es tad jā. Normāli, vispār nekas nemanās. Tagad formāli? Tad es nesaprotu, kas notika. Hormoni. Hormoni, sako. Stāvoklī viņš bija. Nezināju. Nezināju. Oj, bet... Pēc Anglijas Spartaks, tu biji brīvais, nu, cits piedāvājums arī bija kaut kādi no Eiropas vai kas? Vai Spartaks pateica, ej, ka tev bonusiņš nāc pie mums uzreiz? Jo tad vēl tur nebija Spartaks, tad vienkārši viņi tev gribēja kā futbolists, tevis kā vienkārši čau. Nē, man tur bija vēl šakar arī bija. Jā. Un tur man bija pat vairāk pat piedāvājumi. Bet tur toreiz tas līmenis čempim nebija, man liekas, toreiz. Nu, jā, jā, nebija tā, ka viņš tur riktīgi tāds labs bija. Tas ir riktīgi labs. Bet es atceros, man tur piedāvāja riktīgi daudz. Ja. Ko neaizgāja? Es kaut ko nobaidījos, laikam. No nezinu. Kā? No, zin, kā tu aizbrauc. No kā nobaidījos? Es atbraucu uz Spartaku, un es tam te saku, Pērvaks tad bija... Direktors, jā. Rezidents. Nu, tas, kā viņš skatīja. Nu, galvenais. Generāli direktors. Jā, un es teicu, ka es negribu parakstīt, nu, kad es negribu iet uz Spartaku, kad Starkovs man sauc. Starkovs saka, nu, aizbrauc ar viņu parunā, vismaz es atlidoju. Man mašīna savāca, aizved pie viņa, tāds garš galds. Viņš redz, man saka... Kā Putinam, jā? Garš galds, tas... tas viņa, Maskavā tas garš galds. Fiška tāda viņam. Viņš man saka, nu, čo, zasau? Generāli direktors? Jā. Tā arī saka? Nu, es to saku, kā bija. Nu. Ti čo zas savu? Nu, parakstīt. Nu, viņš saka, nu, čo te tam trieņurā bišāli? Negrib tur parakstīt. Es saku, nu, es negrib, tāpēc, ka, nu, ko, nomīz? Nu, nē, nenomīz došu. Ā, te mēs labo paņēma, jā? Nē, nu, labi, es saprotu naudu, jā. Nu, Bet šī kā man bija viss kārtībā, ka es spēlēju, saprotu, ka es eju uz turienu, ka, nu... Bet, laikam, šiņīgs, kura bija tava komanda? Laikam tas bija šiņīgs. Jā, man tur ir... Jo divas reizes tu biji, gan pirmajā Spartak periodā tu aizgājies turienu, tā kā īrē, gan arī otrajā periodā. Pagā, ar Šķopu tu... Šķopu arī šiņīgā bija, ne? Šķopu bija pirmā līgā, vai ne? Es nezinu, man liekas... Nu, viņš bija taču tur. Jā, Laizēns tur bija. Ā, Laizēns arī tur bija, jā, jā. Lobaņovs tur bija. Jaroslavļa, tās... Ivanovs. Kurš? Valērijs. Tas vecais, es tad pat neatceros. Un ejot kronoloģijā, es tomēr ieminēšos vienu brīdi. Atlasi uz Eiro. Nu, uz to slaveno Eiropu, ko mēs nerunāsim. Jā. Bet tu biji tas čuvaks, kurš tajā Miglā San Marino iemauc to. Tur pats sev var teikt. Jā? Iesta. Nu jā, es uzsit. Tu uzsit, jā, bet kas tev par plēsienu bija? Valentino kaut kas tev iemauc. Din, jā, ir! Tā kā, principā, Latvijas nokļūšana Euro 2004 fināla turnīrā, tas ir tiešām vārdi, tiešām nozīmē. Bet daudz cilvēku tur bija. Tur daudzi, jā, bet ja nebūtu tas haļama. Vēl viens personīgs jautājums no mūsu producenta par Ogres futbolu. Kas notiek Ogrē vispār? Ja es zinātu. Tu biji Ogrē taču. Kāpēc Ogrē smuka, skaista, liela sportiska pilsēta? Kāpēc tur vispār nav futbola? Respekt Emīlam Letkovskim, šogad būs trešā līgā komanda. Ogre United. Arī piedāvāju? Es taču nevaru. Divās komandās. Vai ne? Nē, principā varbūt. Vai. Kāpēc Ogrē tā? Nu, kā pietrūkst, teiksim, lai vismaz... Es nezinu, varbūt tur ir atkarīgs no tiem teikt, kas tur treneri ir, ka, nu... A kas tur šobrīd, nu, teiksim, tā ir numuru viens? Kas kūrē futbolu? Jā. Es godīgi, nezinu. Prohors? Ogrē? Es nezinu, viņš Ikšķelē man tāds. Ā, Ikšķelē? Bet tu arī bija Ikšķelē? Varbūt Ogrē, es nezinu. Es biju Ikšķelē, jā. Bet tur visi ir, nu tā, ja runātu par infrastruktūru, par interesi, tur... Tur ir ideāli. Jā? Tur ir visi, kā nav futbolu? Tādā, es nezinu, viņi tur dala kaut ko strīdās. Nu, kā es dzirdēju, es nezinu, tas ir īstenība vai nav, vai arī tur nav tas viss tik nopietni. Mm-hmm. Jo tur, man tā liekas, ir, nezinu, aizved tur trīs labus treneri. Jo cilvēki tur šeit bērni, gan jau ir. Bērni tur pilns ir, tur tā lieta. Saka, es vispār nesaprotu Latvijas futbolu, kur ir saistīts ar tiem bērnu
futbola skolām, kad... Ko tieši? Kad sāk dalīt, nu, tur bērns, zin kā, trenējās, viņš ir labs, viņš grib aiziet kaut kur, nezinu, piemēram, kaut vai es to pašu metu. Jā. Un treneris liek kaut kādas viņam... Šēršas tā kā, lai viņš... Nu, tas, nu, nav priekš maniem. Godīgi, ja bērns nekad neaizies, ja viņam patīk pie tevi. Jā. Tas ir pirmais. Ja viņš grib aiziet, tā tad tu kaut ko ne tā dari. Mhm. Liks šķērslis tur, zin, tur vecākiem kaut kur... Nu, ar varu mīļš nekļūs. Nu, jā, jā. Tur bērns aiziet, viņš, tā kā mums tur bija īkšķilē arī, tur bērns aiziet atpakaļ uz ogru. Es saprotu, viņš aiziet uz ogru, nu, visi viņam tur 16 gadu palika, nezinu, tagad 17, varbūt spēlēs kādā trešā līgā vai otrā. Nē, dod Dievs, lai spēlē, es tikai pārēs. Parasti, es domāju tā, ja bērns trenējās, viņam viss patīk, tu dari visu, ko var priekš viņa. Ja viņš nolēma aiziet, tātad tu esi vainīgs, ne jau tas bērns ir vainīgs, ka viņam... Tas laikam, ir arī vecāk, arī, tas ir nevisai laba tā attieksme. Tev kā bērnu trenerim, kā ir ar vecākiem, jo es saku pat... Es viņus vienmēr izklausīšu, pateikšu jā, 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 bet padomāšu savādāk, kā man vajag. Nē, citreiz viņi saka pareizi, kā vajag, tā viņi saka. Bet es nekad viņam nepiekšu, jā, jūs jums pareizi sakat, jā, es tagad darīšu tā. Es padomāšu. Bet padomāšu. Ir tādi, kas māca pa drubīnu, ka ot, jūs tur nepareizi darat. Ir tādi vecāki, kam pietiek... Dūšas atnākt, viņi tik tic sev, ka... Nē, viņi var stāstīt, ka komandas spēlē vispār sūdīgi, kad, nu, ne to dara, tur bērni. Viņi jau nesaprot, ka tie bērni ar trenējās. Un nav tā, ka visi ir tikpat labi, kā... Bet kā Kiprā, teiksim, tur, tu esi vienkārši treneris Andrejs, jeb viņi zina, ka tu esi, nu, džeks, kas šo tur uzspēlējis. Nē, zina, zina. Zina. Tu izmanto savu vārdu, jā? Ja? Kā Ņisķirenko man teica, no sākuma strādā uz savu vārdu, jā, vēlāk vārds, tu vārds uz mani, joprojām gaida. Ok, Šiņiks, izīriet ar Šiņikam. Bet pēc tam es vēl vien lasīju faktu, ka tev esot bijusi opcija vēlreiz tikt izīrēt mums Blackpool, ja? Pēc šī. Kad jau latviešu Blackpools bija? Man liekas, jā. Es tad Spartakā tieši arī, nu, aizgāju Spartakā, ne, es aizgāju, tāpēc, ka man bija operācija uz celies, var teikt, gadu nespēlēju. Uh-huh. Un Spartakā es sāku tur ar dublieriem, ar dzilbu kopā trenēties. O, kopā, jā? Kopā trenēties sākām. Bet viņam labāk. Viņam labāka tehnika. Idioti. Un bija piedāvājums uz Blackpool, jā? Jā, bija... Tas te... Nu, zvanīja man, kā viņa sauc. Normunds? Normunds, jā. Normunds, jā. Nu, ko viņš man tur piedāvāja? Piedāvāja tā, ka... Nu, sūdīgi piedāvāja, jā? Labāk nepiedāvāja. Jā, jā. Nu, nē, nu, nauda labi, ziņā, tu domā, jā? Nu, jā, nu, tu piedāvāja, nu, cik viņš gadā 100 tūkstoši paundi. Wow. Tev mēs... Skaita vēl nodokļus novāc. Nu, 40%. 60. Jā. Ka tev tur ir vairāk... Izdevumi vispārējais tev. Četreiz vairāk. Jā, nu, tu ar dzilbu trenējoties. Dublieros. Ok, bet, un, jo, tad sanāk, un to tu ne, bet tu pēc tam nokļuvi nevis Blackpoolā, bet nokļuvi Liepājā, vai tur maksāja vairāk? Šis ir jautājums, jo tas es atceros, ka, kad tu nokļuvi, es biju FK Rīga, un man, es pameklēšu, centīšos atrast bildi pat to Liepājas Metalurgu sastāvā aiz FK Rīga. Un, jā, šis jautājums ir tāds, kā var nokļūt no Maskavas Spartaka Liepājā. Un noraidot Blackpool piedāvājumu. Ļoti mierīgi. Ļoti mierīgi. Spartaks maksā algu. Ā, tu biji īrē? Jā. Ā, tad jau vispār pofī, kur tu spēlē. Es jau varēju vispār neiet uz lauku, nu, ja gribētu. Nu, nē, tur bija tā, ka Liepājumā maksāja viena daļā, pārējo sēdza Spartaka. Cik procentu? 10% viņu maksāja? Liepāja? Jā. Aptuveni, jā. Nā. Bet vienalga... A kāpēc Liepāja, kāpēc no skonto? Jo Andrejos bija draugs ar to te Šavlo. Sergejs Šavlo. Jā. Kas ir Šavlo? Direktors. Viņš ir rīdznieks, bijušais... Liepājas direktors, jā? Nē, Maskavas Spartaka direktors, okay. Bijušais Rīgas Daugavas... Andrejam, kāds sakars? Viņš bija Liepājā? Viņš bija Liepājā. Ah, ok, tad viss kāds schēmas arī. Andrejos bija treneris tad Liepājā. Jā, jā. Jā, jā. Bet, nu, jums nē, viņš nebija treneris. A, nebija tad bija tas te, kā viņu... Zirkjēvičs? Zirkjēvičs jau bija.
Kāpēc ne Liepāja, kāpēc ne Skonto, bet Liepāja? Kāpēc ne Vēstpils, nu? Nē, nē, Liepāja. Jo Andrejevs bija Liepājā, viņš bija sporta direktors. Ā, viņš Liepājā direktors jā. Bija, nu... Nu, izīrēja, čobam izīrēja, tā kā, jā. Ok, bet jums nebija tur tas gads labs, jo... Vispār nekāds bija. Bleidelis bija... Mihaļčuks, es... Prohors, ne? Nē, Prohors pēc tam atbrauc, un viņi tad vinnēja čempi. Ā, viņi vinnēja čempi. Bet es atceros kaut kāpēc galvā, ka negāja jums labi ar visiem tur tiem, kas atgriezās. Kā bija Liepājā spēlēt? Mājās. Skumji. Skumji? Pēc visu tā likās tāds, jā? Pēc visu, kad domāju, ka visi jau laikam... Nu, beig. Bet čempi līmenis, kas tā likā, bija tas 2000 kaut kāds... Pieteis. Tas ir piektais gads. Nē, septītais. Septītais vai sastais? Septītais, astotais pa to. Ā, jā? Jā. Ok. Septītais, astotais, septītajā Rīga kļuva par bronzas... Skaidrs sūdīgs līmenis. Ok. Nē, jau tādā ziņā, ka līmenis parasti, nu, tās pati atmosfēra, kad atbrauc stadionu. Tukši stadionu, un... Kāds atnāk labi jau, jā? Kā dzertu vai tā kā bunkera kaut kādā. Nu, pagā... Nē, nu es saprotu, LU stadions ir labākais stadions. Varbūt, jā, nē. Kad es pieredzu, tad ir, jā, okay, kad tu ieeji, nu. Kad neko citu neredzējis, tad arī labi. Kad tu dzērtos tur, nu jā, kad tev dzērtos tur džakuzi un viss kaut kas ir, tu ieeji tā kā, nezinu. A par šo, nu tagad, kad tu beidi karjeru šeit darbojies, Kiprā darbojies, virslīgai seko līdzi vispār? Nē? Vispār neskatīju. Neinteresanti? Vispār? Nē, jau tas, ka neinteresanti. Parasti, nu, nesaku. Nesanāk. Izlasti tikai skatos un visi. Ko par izlasti teiks? Jā. Nu, it kā tagad drusku labāk. Pirms tam bija vispār katastrofa. Vo, prātīgi vārdi! Bija kauns? Nu, ne kauns, es domāju. Nu, nav man darīšana tur. Zin kā, ko es tur pateikšu, kā startīt. Sirds nesāpē? Nē, man škrop bija, ka viņi tik sūdīgi. Bet arī saprotu, ka treners jau var nav vainīgs. Nu, vienkārši tas ir resursi, tad vienkārši ir kā ir, ja. Bet klau, mēs uzdevām Štolceram jautājumu. Vienu jautājumu. Uzdod to pašu jautājumu arī Andrijam. Trīs galvenās problēmas šobrīd latviešu futbolistiem, Latvijas futbolā. Nu, vājās vietas, vājie punkti. Ja es zināju. Nē, Štolceris zināja momentāli. Štolceris zināja. Nē, nu, tehnika, es jau tagad varu domāt. Tehnika, taktika un fiziskais. Nu, visu pateicu, kas ir futbolā. Nē, es tagad dziļāk gribēju padomāt par tā problēma. Nu, jā. Tehnika, taktika un... Nē, bet kur tā problēma ir? Da kur problēma? Nav problēma. Mēs esam plus mīnus savā līmenī. Nē, es zinu, bet gribas labāk vienmēr. Nu, gribas, lai nu, visiem gribas. Tāpat kā gribas atmiņās dzīvot, tā kā šitie tas kliks. Tas pretinieks arī trenējās un spēlē un attīstās. Un arī grib uzvarēt. Nu. Un tagad man atsūtīja Maltā bāzi, kur trenējās mūsu izlases tagad nometnē. Nu, es atkal paraudāju stūri. Jo mums tās bāzes nav, jā? Pat tuvu nav. Bet tajā laikā mēs gribam nomētāt Malta cepurēm, jo ka Malta zemnieki bibliotekāri. Malta 16 komandas virslīgā. Mēs te neticam, ka 10 līdz galam aizies mums šogad. Tur tā lieta, jā, es varu to saprotu. Nu, konkurence vienkārši. Nu. Tāpēc. Bet ir pamats tā gribēšana ir, ka mēs taču varam, mēs taču gribam, mēs taču esam labāki un pastumies apkārt, un citiem ir vēl labāk, bet nu... Andrej, par karjeru vispār ir par ko nožēlot? Varbūt kļūdes kaut kādas, to neizgāju uz Doņicku, piemēram. Nu, es tā kā... Kas būtu bijis? Jā, ir kādreiz bija tāda doma, bļā, viens vaidzēja laikam nu, tā. Nu, nē, uz Spartaku es kā negribēju iet tā... Tev pateici, nomīzi un tu paraksti. Nē, labi, nomīzi labi, bet es ar pirms jaunā gada vēl ar Starkovu salamājos. Aha. Viņš teica, labi, nu, kaut kādīgi viņš man tā pateica, tā, kad man riktīgi tā kā aizskāra tas, ka... Nu, drusku rūpja viņš pateica. Mm-hmm. Bet kādā ziņā, ka tu neticis... Es viņu it kā pievīlu, jo mēs lidmašīnā, ka lidojam, es viņam pateicu, jā, okay, es iešu. Pēc tam es tā padomāju, nu, nē, neiešu. Un viņš... Ti viņam rūpja. Atstavļājuši. Nu, jā, un es viņam tur teicu arī, ka es negribu, tāpēc, ka tā viņš saka, davai, kur tu esi? Tur es saku, nu, Rīgā. Es līdz piebraukšu, viņš piebrauc. Mēs viņu parunājām, viņš tā, es sapratu, ka apvainojās, pagriezās. Ā, uztaisīja man labu jauno gadu, kaut kādīgi viņš tā pateica. Ā. Nu, man arī tas škrop bija, tāpēc, nu... Bet viņš tā ticēja tev, jo, nu, tu nespēlēji tajā pirmajā piegājienā, jā? Es aizgāju no pirmā piegājienā, tu jau nezinu, kā es aizgāju. Nu, stāst! Kā es aizgāju,
kontrakts viens, tas Červičenko atnāk. O, tas bija ļoti labs cilvēks. Jā, Baņģuga no Rostovas. Viņš tā saka, mēs padomājām, davai mēs tev tagad pusalgu dodam, kas ir kontraktā. Jo tur parakstīja un tev deva tā. Nu, nu vienkārši bija. Nu. Vienkārši bija, jā. Es saku, nē, es neesmu nu, ar mieru. Viņš saka, nē, neesmu ar mieru. Nu, labi, vienalgs, nu, būs ar mieru vēlāk. Nu, tādā ziņā. Mēs vēl Turcijā mēnesi dzīvojām. Es nu, kur man mukt, nu, kā aizbraukt no šajienas, pat nezinu. Un mēs Turcijā spēlējām to FS Cup to turnīru. Un atbraucām uz Maskavu, un viņam bija tā pa otro vai pa trešo vietu kaut apbalvošana. Un man no rīta zvana pa Bigalovs no šī treneris galvenais. Jā, viņš tā saka, Andrej, nu, es redzēju, kā tur tas zinu, ka jums kaut kāds konflikts. Es nezinu, no kurienes viņi to vīzi. Tu visu zinu, jā. Es tā saku, nu jā, ir tāds. Viņš saka, negribu šiņik, mēs to varam piedāvāt tik. Un viņš man piedāvā tik, cik tas man dod tagad. Nu, pusi, jā. Jā, to. Es saku, jā, ar mieru. Galvas tā saka, labi, tad vakarā pēc tevim būs mašīna. Es sēžu, vakarā bija tā apbalvošana viņiem tur. Blisķēši. nu, koncerts, koncertā, jā. ar visiem nevien nav. Tas tev vidušīs Čirdancovs. Zin kā, ad hoza sēž mierīgi. Un pabija galvas zvan, mēs esam klāt, nāc ārā. Es izēju ārā un Červičenko ar manim. Un viņš tā saka, Červičenko tam pabija galam, tā kā mēs sarunājām, tur 200 tas un tas. Es tāds, pagaidiet. A jūs man aizmirsāt vēl pa 2 mēnešu algu izmaksāt? Tas Čiričenko tāds pagriežas, no turienes noskaita, tā dodat viņam. A, te viņš vēl transferu? Man 2 mēneši nebija algas, ne, tāpēc, jā. Ka es biju braukājis. Visu laiku mēs no Turcijas atlidojam mēnesi, Turcijā bijām patrenējāmies 3-4 dienas. Aizlidojam atkal uz turienu. Bet Šiņiks vēl samaksāja par tevi kaut ko Spartakam? Jā, viņi samaksāja kaut transfer. Ko un vēl atdeva man Spartaka algas divas. No, nice, ļoti labi. Nu, vispār win-win situācija 150 tev. Nē, bet iedo vienalga. Jā, saprotu, jā. Mazāk nekā vajadzēja. Krievija. Nu, tur tā brīvi, visi brīvi. Nu, kā, nu, nauda ir, tad vien jābūt. Tagad ilgi nebūs. Un tagad ilgi nebūs. Klau, bet tālāk ejam bija Krievija. Azerbaidžāna. Man stāstīja, ka tu esi ļoti, ļoti skumis spēlēt Azerbaidžānā. Šašlika nebija cūkas. Tu esi cūkas uz skumis. Jā, tur viss tikai tā, kā viņi sauc. Haļaļ. Raņinākā. Au, nu aita. Jā. Garšīgs taču. Bet nu, cūkai pietrūkst cūkai, jā? Bet tu viņi ēd, tad apnīk jau. Četrus gadus. Andrej, četrus gadus. A vistas, kad ēd, vistas bija tāds, it kā viņas noskrēja tikai 200 km krosu. Tievas un kādus. Jā, izkaltos liels. Nē, sportas tev tev sporta vistas. Tu biji Interi, jā, Baku? Jā. Ar Karliku kopā vai tu biji viens? Nē, es biju sākumā. Pēc tam Karliks bija ar manīm kopā jau. Pēc tam, kas tur vēl bet, nu, pēc Anglijas un pēc Maskavas pavisam, jā, citādāka dzīve tur. Vai ne? Nu jā, bet es redzēju, kā pilsēta uzbūvējās pa gadu. Var, jā. Reiz tādi uz tavām acīm, jā? Es šokā biju. Es atbraucu, viss putekļos ceļi nav. Tā nekļu, jā? Ne? It kā neskaties, nepievērs uzmanību, pēc tam sezonu pagāju, braucu atpakaļ, viss asfalts no pilsētas līdz lidostai pa 4 joslām uz vienu pusi uz otru. Wow. Ideāls. Mājas viss. Priekšs visām mums taisīts labi iekšā iebrastur. Nopietni, jā? Ja? Un sacelt tie tā, nu, augstāvens, jā. Wow. Bet četri gadi? Pa gadu. Bet dārga pilsēta, jā, Baku? Jā, riktīgi tā. A jā, ar Maskavu pat salīdzina? Skatoties, ko salīdzināt, ja tur ar taksi braukt, tad, protams, tur Baku vispār nekas nemaksāja. Nu, jo naftas. Nu, no, jā. Restorāni, veikali. Veikali. Vat, ja tur salīdzinu, jā, tur dzīvokli nopirkt, tur, nezinu, drēbs ir, mašīna, nu, viss maksāja aptuveni kā Maskavā. Klausies. Bet tā Maskavā bija dzīvoklis tavējais? Vai nē, tu? Nē, es īrēju. Nu, nē, es īrēju, klubs īrēju. Paga, un tie visi saska dzīvoja pie viņa tajā dzīvoklī vienkārši īrētā? Kur ir? Vaņins? Koļas? Koļas? Un pašins? Kas tev pie tevis, kāpēc viņi dzīvoja?
Nē, nu viņiem bija tā problēma ar to Ventu, ka viņi tur aizgāja. Viņi aizbrauc no Maskavas uz Ventu. Gaida man Ventas krastu. Jā. Un tad viņi atgriezās uz Maskavu, jā, un nebija kur dzīvot. Ak, Dievs, cik briesmīgi. Nu, Ventā viņiem kaut kas tur notika, es nezinu. Kaut kas notika, jā. Jā, man atpiedāvāja uz Ventu arī. Tev arī piedāvāja? Pastāsti, cik piedāvāja? 500. Gadā, jā. Dolāru. Tūkstoši. Miljonu. 500 tūkstoši dolāru gadā tev piedāvāja pa, Latvija, tas te... pa spēlēšanu Kuldīgā. Kuldīgā, jā. Štins. Nu, es, protams, ej, tak, tu... protams, pateicu, ka ne. Wow. Bet iedomājies, tev būtu izsniegt tādu skaistu kartīti ar kredītu. 500 tūkstošiem, kurus vēlāk jāatbūt. Ar overdraft principā. Nu, viņi tādu neiedod, viņi tur iedod, un tā liekas, ka pa 10 tūkstošiem kaut kāds kartiņas. Nē, nu tur jā, skaidrs, ka 500 tūkstošus neiedod. Ak, Dievs! Es atceros, es jau stāstīju, draugs Kreukuļs bija visu kvārtībā vēlāk. Tiesas sēdē, viņš tur nervozēja, lai nevajadzētu atdot. Jautājums man bija tāds, ka tu lielāko karjeras daļu ārzemēs pavadīji. Kā pietrūka visvairāk ārzemēs no Rīgas, no Latvijas? Nu, laikam tā, ka draugi. Draugi, jā. Bet tev vispār ir tev tā, daudz tevi tādu īstu draugu? Tā. Nu, viens toči man ir, jā. Nu, kad tu zauči zini. Jā, viņš tagad Anglijā tieši dzīvo. Ne futbolists? Nē. Tas nav Štolcers. Nē, nopēc. Kāpēc tu par Štolceru pats reiz? Nu, Anglijā viņš dzīvo. Ah, tagad. Tagad. Okay. Es vienmēr nesapratu izlasē, es te ārzemēs gandrīz nebiju, ka tie, kas no ārzemēm atbrauc, viņi uz to izlasē ar tādu deksmi brauc. Raujās, vēlāk, es sapratu, tur brīvdienas kaut kādas ir vēl. Divas dienas agrāk atbrauc pirms zbora, un tad viņi visi laimīgi tur. Pa mājām dzīvojas. Klaup, Andrē, tev ir pieredze, tev bišķi daudz komandas, bet ir tev kāds, kur jautāt jautājumu, kāds ir tos dīvaināks komandas biedrs, kas tev ir bijis? Mani nedrīkst nosūt. Tev nāk kaut kas tā prātā uzreiz tā kāds personāžs? Nu jā, protams, es domāju, ka visi to uzreiz padomāt. Denis? Nu, kurš? Nu, dīvaināks kādā ziņā. Nu, vispār, tev saka, no tā čista, no strani pacam. A, pagā, par kuru tu teici, ka visi padomās? Nu, es pēc tev padomāju. Jā, nu jā. Igors, tu pārnes. Viņš varbūt laimīgs un pēc stundas vispār nesapratīs, kas ar viņu notiek. Es viņu slikti pazīstu. Nu, jā, man nav viedokļa. Es ar, okay, es ar viņu biju gadu, nu, tur daudz, es ļoti reti dzirdēju, kā viņš runā. Nu, viņš tāds, nu klus ļoti, ne? Nē, viņš klusa ir tā... Killer type, jā? Ar cilvēkiem, kuriem nav, zin kā, tur... Nu, nav rīti. Viņa loka, jā? Nē, nu, ar kur tu nedraudzējies tā, zin, tu... Viņš ar mani nedraudzējās. tā nedraudzējies. Un es jau pats gājās... jautrākais? Jā. Romānos, lai Denis Romānos. Denis Romānos. Un pats talantīgākais no visiem Anglija, Krievija, Azerbaidžāna. Ko tu saka, wow, nu, pirms vēl gods bija spēlēt tā kā tikpat kā, nu, ar viņu, jo tas bija tiešām, tas bija wow. Nu, laikam Astafjos. Opa, es biju gairies visu kaut ko, bet Astafjos, jā. Forši. Ideāli. Andrej, par ko mēs vēl gribējām parunāt? Ja, kamēr tu domā, es ceru, ka Kipras Saulīte ieraudīs to krekliņu. Melnu. Melnu, jā, kad būs ziemā. Jā, mūsu pārts klausiem krekliņš, alus palicinis uzlīmītas, zin kā visi sīkumi. Es domāju, tā ir forma. Nē, formas būs savādāk. Es tā saprotu, vienu tu mums dāvini. Jā, protams. Vienu mums, paldies. Yes, ideāli. Bet mums ir trīs grāmatas. Vau, vau, vau. Mēs vienu izpēlēsim. Vienu? Jā, tas ir smukumā. Ah, ok. Vienu grāmatu mēs izpēlēsim kopā, laikam, Jārmūs kaut ko. Kreklu? Jā. Pagad. Uzreiz palūkšu. Jā, ne? Nu. Tev pilspā bija kaut kādi? Nē, arī Nē, bet mums arī. Kad mēs uzzināsim, kas laimēs, ja? Tad tu parakstīsi. Bet ko, pa pāris kausēm, ja? Tā kā kaut ko. Nu, ieraksti mums kaut kā. Nu, pagaidi. Kā, tu mums raksta, jā. Un mēs nu, kaut ko ieraksti mums tā kā, nu, pa pāris kausēm. Tas ir mums. Lam, tas ir mums, jā. Kolektīvais. Un, ko tu rakstīsi? Nu, es nezinu, es to... Nu, pagaidi. Pa pāris kausēm. Nu, lai raksta, viņš taču nevar vilkt un rakstīt... Ā, man jāvalk vēl būs. Jā, protams, tev būs jāvalk. Novēlējumu futbola klubam PPK Betsafe uzraksti.
Tos PPK, BPC. Vārdos klanā. BPC, PPK, LU. Vienkārši bez nosaukuma novēlēju. Tā, es uzreiz paskatīju, kamēr Andrejs domā. Nē, lapas puses saka. Nu, es teikšu, tu šķirsti, es teikšu stop. Es nezinu, kur rakstīt. Domā, mēs tiksim galā, tu domā. Stop. Man, tāpat kā komandai, čempionāta otrā puse iznāca labāka nekā pirmā un kopumā par šo sezonu. Bla, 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 Gandarīts bija augstākais rādītājs spēļu 27. Šarko par Krieviju. Starp citu, par dublieru čempionāta uzvarētājiem kļuva Moskva, otrā komanda, kura sastāvā spēlēja Vaņins un Kolisničenko. Un Slutskijs bija treners. Un Slutskijs bija treners. Raksti vēlāk. Labi, pēc tam tiksim skaidrībā ar to mūsē, jo izvēlas, kurš no mūsu Patreoniem iegūs īpašumā jauno. Es sēdēju tikai vienreiz. Andrejs Rubīns. Alise? O. Alise O? Wow! Meitene mums Alise ir? Wow, Alise! Tu esi laimējis no mums Andreja Rubīna grāmatu. Es sēdēju tikai vienreiz. Ar autogrāfu. Ar autogrāfu. Un novēlējumu, bet nu, tas vēlāk būs. Alise, to mēs noorganizēsim visu. Sazinies ar mums, kā mēs nogādāsim tev šo balvu. Andrej, liels paldies, ka atnāci tev tukšu kausu. Jau, jā, paldies. Neskandināsim. Paldies, ka skatījāties, Andrejs Rubīns. Es sēdēju tikai vienreiz. Interesants. Tu izdomāji nosaukumu vai askolu? Protams, ka nē. Man noķēra tik vienreiz. Paldies. Nē, bet teikšu godīgi, man bija baigais gods un prieks ar Andreju sēdēt pie viena galda un pačulot, jo, jā, mans viens no bērnības vēlkiem. Paldies. Tā. Paldies. Čau.